priecātos tādu saņemt. Manuprāt, man ir vislabākā komanda. Pirmais pusgads Bībeles skolā ir beidzies. Feels so weird. Esmu redzējusi sauli kopš oktobra beigām. Paparazzi. Yeah. 3, 2, 1. 2, 1. That was so good! Go! Merry Christmas! Oh, that was not good. I automatically... Oh, I will get like crap. That's the thing I can win. Yeah. I need to like... It's so far. I think it's really hard. Wait, just I have the tactic. Come on, come on. Hey, it's my favorite. Ir 6:30 vakarā, un es esmu tikko izgājis no draudzes. Šodien bija ļoti gara diena, jo pēc skolas bija lūkšanas. Pēc lūkšanām man bija mazā grupa, un tā bija pēdējā mazā grupa šogad, un pēdējā mazā grupa šajā mazajā grupā, jo pēc jaunā gada mums būs citas mazās grupas kopā ar tiem cilvēkiem, ar kuriem mēs mājā brauksim misijā. Tāpēc bija ļoti, ļoti jauki, bet jā, pašā laikā arī nedaudz bēdīgi, jo tie cilvēki tik ļoti forši, un es biju tik ļoti pieradusi visu laiku pavadīt ar viņiem laiku. Bet tagad ķeramies pie draudzenes, un mums būs karstā dzērienu vakars. Can you explain what is a glögg? Glögg is like sweet alcohol-free It's not for wine. you, both of them. Okay, yeah. It's very nice to have during Christmas. It's very, very happy. I agree. Yeah. I agree. Timer. So this is what's it called? I don't even know what's it called. Šovakar es biju slavētāju mēģinājumā. Viņiem vajadzēja uztaisīt saturu, kaut ko papučēt un pafilmēt pāris video. Un tagad es taisu saviem komandas biedriem, kas man ir trešdien lūkšanās, mani komandiņi. Es taisu viņiem mazas Ziemassvētku dāvaniņas, jo rītdien ir pēdējā reize šajā semestrī un vispār šajā gadā, kad mēs spēlējam kopā, un man gribējās nedaudz viņiem pateikt paldies un bišķi viņus iepriecināt, jo viņi ir ļoti uzticīgi, vienmēr bijuši visās trešdienās un vispār ļoti, ļoti forši cilvēki. Un, manuprāt, man ir vislabākā komanda, bet varbūt tā man tikai liekas. Bet jā, tāpēc šovakar es rakstīšu viņiem kartiņas un sataisīšu mazas dāvaniņas. Šādi izskatās manas paveiktās dāvaniņas. Šo es taisīju pirmo, un šai sanāca tik smuka bante. Un visām pārējām, ko es taisīju pēc tam, man bija pa īsu tas diegs, kaut gan es katru reizi reāli griezu ar vien garāku. Bet jā, manuprāt, ļoti mīlīgi. Es rakstīju arī kartiņu savam mazās grupas vadītājam, bet tur man vēl jānopērk no rīta kāds saldumiņš vai kaut kas, ko pielikt klāt. Bet jā, manuprāt, ļoti jauki. Es pati priecātos tādu saņemt. Chose you, you did not choose him. You are God's chosen people. Man tāds ir, ka es veselu mūžību neesmu neko filmējusi. Bet vakarien, kad atnācu mājās no skolas, es burtiski visu vakaru vienkārši strādāju pie datora. Bet labās ziņas ir tās, ka es gandrīz izdarīju visu, kas man jāizdara, un es šodienu pasludinu kā savu pēdējo darba dienu. Es šodien vēl salikšu kaut ko, kas man jāsliek, aizsūtīšu, kas man jāaizsūta, un ar rītdienu es sākšu atpūsties. Šodien bija arī mana pēdējā oficiālā skolas diena. Mums rītdien vēl ir kaut kāds Ziemassvētku kaut kas uz pāris stundām. Bet par lielām mans pirmais semestris, pirmais pusgads Bībeles skolā ir beidzies. Un es nespēju noticēt, ka tā. Es nespēju noticēt, ka tā. Liekas, ka es tikko atbraucu. Bet tajā pašā laikā es ļoti, ļoti gribu uz mājām šajā Ziemassvētku laikā. Jo es biju pirms 2 nedēļām Latvijā,
Un man šobrīd tik ļoti gribās atpakaļ. Ja burtiski pirmos 2-3 mēnešus man likās, ka man vispār nepietrūks Latvija, tad tagad, kad es aizbraucu uz nedēļas nogali atpakaļ mājās, šobrīd man tā pietrūkst. Man tik ļoti žēl, ka es būšu šajā ziemas brīvlaikā tikai salīdzinoši īsu laiku Latvijā, bet nekas, es pēc tam visu mūžu dzīvošu Latvijā. Šodien pie manis ciemos nāks dažas draudzenes, un mēs cepsim piparkūkas. Bet, kamerā neizskatās tik slikti, bet tās vienas piparkūka mīkla. Es nezinu, cik labi tur sanāks, jo es ticu, ka Latvijā noteikti ir labāk. Bet nekas, man patiesībā patīk process, es neesmu baigais piparkūku ēdājs. Tā kā jā, es tagad tikko uztaisīju sev ātri paēst brokastis, pusdienas un vakariņas vienā ēnenreiz. Jā, es ceru, ka mamma šo neskatās. Bet ātri paēdīšu, tad man jāpabeidz mani darbiņi, un tad man nāk meitenes. I'm using the privilege of being your best friend. That's a bold statement. Shut up. Okay. Es nespēju aprakstīt, cik laba tā ir sajūta, kad es esmu beidzot aizsūtījusi savu bilžu galeriju, kur man bija jāaizsūta jau pirms pāris dienām, bet visi apstākļi vienkārši sakrita tā, ka es to fiziski nevarēju izdarīt. Es esmu salikusi uzņēmumu profilā visus postus, kas man ir jāsaliek, un es varu vienkārši atpūsties šovakar. Man rītdien ir vēl tā kā pēdējā skolas diena, kur es īsti nezinu, ko mēs darīsim, bet man nav jāvada slavēšana vai nekas tās, man nav vispār tam jāgatavojas. Man nav jāgatavojas tam, ka man būs jāmācās rītdien. Es varu vienkārši atpūsties un atpūsties bez akadēmiskā stresa vai bez darba stresa. Es jūtos vienkārši tik priecīga. Man tik ļoti vajadzēja brīvdienas. Šovakar es nopirku sev pāris snakus, un lai atzīmētu to, ka sākas brīvdienas, es skatīšos viens pus mājās otro daļu, jo tā ir mana pati mīļākā Ziemassvētku filma. Viens pus mājās Ņujorkā. Mīlu vienkārši. It isn't possible I can see all of them. Can I just see my mother? I'll never want another thing as long as I live. I just want my mother. Kevin? Wow, that worked fast. She wanted to take the pictures. Yeah, but there's love. It feels so weird. It feels so weird. Speaking like a language you do not understand. I know. But I don't care. Šai esot jābūt labākajai pastai, kādas jebkad esmu ēdus. Mēs redzēsim, vai tā ir taisnība. Just hold it properly. It's really good. It's really good. Yeah. Told you, girl. Šī tiešām ir labākā pasta, ko es esmu ēdusi. It's like for people. Ko es daru, kopš es oficiāli paziņoju, ka es esmu pabeigusi visus savus darbus un sāku savas brīvdienas? Pilnīgi un galīgi neko. Es nedaru pilnīgi neko, un ja godīgi, šobrīd es to ļoti izbaudu. Bet tas nozīmē arī to, ka man nav ko filmēt šim vlogam priekš jums. Bet vakardien, jeb piekdien, mums bija pēdējā skolas diena šajā semestrī. Mums nebija mācības, bet mums bija 2 stundas tās tā kā... Es to sauku par svinīgo pasākumu. Un tad pēc tam mums bija visiem kopā fika un tā. Un tas bija tik ļoti jauki, bet patiesībā bija tik bēdīgi tā kā atvadīties no tiem cilvēkiem uz Ziemassvētku brīvdienām, jo visi brauc pa lielu mājās. Un bija tik bēdīgi atvadīties, un es pat negribu iedomāties, kā būs gada beigās, kad mums būs visam jāatvadās, man liekas, Bet tā būs problēma citai dienai. Bet šodien toties man ir brīvdiena, un es nedarīju pilnībā neko. Es kārtīgi izgulējos, es pamodos vēlā pēcpusdienā. Es visu dienu principā pavadīju pa gultu, skatoties kaut kādas seriālus vai kaut ko, un vienkārši atpūtos
Jo patiesībā šīs pēdējās 2 nedēļas ar visām slimošanām un visiem darbiem un skriešanām un vispārējo, man pilnīgi pietrūka vienkārši tāda fiziska atpūta. Vienkārši fiziski izgulēties un 1 dienu atpūsties. Bet tagad man ir jāuztaisa nadziņa. Un man tik ļoti besī to darīt. Bet tagad jau es esmu nonākusi līdz tādam plānam, ka katru reizi, kad es taisu nagus, es to sadalu 2 dienās. Vienā dienā es sagatavoju pašus nagus, un nākamajā dienā es krāsoju nagus. Un šodien mēs krāsojam nagus, tāpēc es uzlikšu fonā kādu Ziemassvētku filmu un krāsošu nadziņus. Es nepārspīlēju, kad es saku, man liekas, es neesmu redzējusi sauli kopš oktobra beigām. Tāpēc šodien obligāti bija jānāk saulrieta pastaigā. Tas, ka saulrieta pastaiga ir vēl pat nav 3:00 un ir saulrieta pastaiga, tas ir izstāsts. Bet es jums varu izstāstīt, cik ļoti priecājos vienkārši redzēt sauli. Patiesībā šeit es arī beigšu šodienas video. Ja godīgi, es aiziešu mājās, un viss, ko es darīšu, būs likšu šo video kopā, lai es varu arī šodien viņu izlaist. Bet ar to man Ziemassvētku vlogmas sērijas ir beigušās. 3 nedēļas esmu jums parādījusi, un teiks nedaudz dīvaini teikt paldies, ka tu skatījies. Bet paldies, ka tu skatījies, jo reizēm man liekas, ka nevienam neinteresē, ko es daru. Bet tad reizēm uzrādās tie daži cilvēki, kuriem interesē, un tas ir tik jauki, un tas tik ļoti silda sirdi. Tāpēc jā, paldies, ka tu noskatījies šo, un ja tu neesi noskatījies iepriekšējos 2 video, tad tev vēl ir laiks. Nākošajā video visticamāk visvairāk būs veltīti, lai dotu tev iespēju ziedot, jo šo Ziemassvētku brīvlaika laiku es pavadīšu domājot par misijas braucienu. Mājā mēs dodamies 10 dienu misijas braucienā kaut kur Eiropā, un šobrīd mums ir izziņotas iespējamās valstis, uz kurām pieteikties. Un šī brīvlaika laikā man ir jāsaprot no Dieva, kur viņš mani sūta un kur man jādodās. Tas ir tas, ko es darīšu šajā brīvlaikā. Mēģināšu saprast, kur tad Dievs saka, ka man ir jābrauc šajā misijā. Un, lai tur aizbrauktu, ir nepieciešams diezgan daudz finanses. Man ir nepieciešams arī finanses, lai vēl turpinātu maksāt par skolu. Tāpēc jums būs daudz iespējas ziedot. Negribās vienkārši prasīt naudu, bet ja tas ir tā sirdī man atbalstīt šajā visā ceļā, tad arī tagad šī video aprakstā tu var atrast detaļas, kā to izdarīt. Ceru, ka jums visiem šis svētku laiks būs pilns ar mieru, mīlestību, daudz pavadīt laiku ar ģimeni un pāri par visu neaizmirst, ka šie svētki ir par Jēzu un šajā laikā atpūsties, bet nevis atpūsties no Dieva, bet atpūsties ar Dievu. Svētības!